mēs runājam par bārdām, tad šodien mēs Rīgā jau pamanījām vīru, kas ir nomainījis savu imidžu pilnībā. Un tas ir Latvijas hokeja čempionu galvenais treneris Eriks Miļuns. Labvakar, Erik! Labvakar! Eriks ir gludiem, skūtiem, skaistiem, vaigiem. Apsveicam ar čempionu titulu izcīnīšanu. Sakiet, tā šķiršanās no bārdas turpat ģērbtuvē uzreiz pēc spēles? Paldies! Nē, turpat nē, bet tajā pašā vakarā, naktī, pareizāk sakot, pēc atgriešanās no pirmām slimībām, vienām no daudzajām, kas mums tā kā ir bijušas jau un vēl būs. Nu. Bet tu labi izskaties katrā ziņā, ņemot vairās ne slimības, bet svinības, laikam. Jā. Nu, bija prieks, ka tas nebija veltīgi, jā, tomēr bārda nostrādāja un esmu priecīgs, ka tagad var bez viņas staigāt. Pēc uzvaras, nevis pēc zaudējuma. Cik daudz tādu bārdu ir bijis un vai šo varētu nosaukt par to vienu no veiksmīgākajām bārdām? Iespējams, ka tā man bija pirmā reize, kad es tik daudz biju ataudzējis. Un nebija spēlēts play-offos, nebija spēlēts 10 aptuveni gadus, ja, kopš ASK Ogres laikiem. Un toreiz iespējams, ka mēs vēl neaudzējām tādas bārdas. Es pat jau neatceros, laiks ir pagājis, tāpēc 10 gadi ir pietiekoši, nu, kad, lai kaut ko izmainītu. Un tagad pamēģināju un sanāca. Jā. Iemetam acī tabuliņā, kas mums ļauj tādu vispārēju priekšstatu gūt par fināla sēriju. Protams, tie ir tikai skaitļi, bet nu, mēs redzam, cik raibi jums tur gāja. Tieši tāpēc arī pie televizora ekrāniem bija gan daudz ļaužu. Pirmā spēle 2-10, pēdējā 1-0. Tā kā no tādas ļoti lielas azartiskas skriešanas tajā pirmajā mačā līdz ļoti sīkstam play-off hokejam pēdējās trīs spēlēs. Es pilnīgi noteikti un mēs līdz pat varam ķerties klāt arī tam pirmajam mačam video versijā un Eriks mums var nu tā nedaudz norestaurēt savā galvā, nu tas 2-10, kas jo pēc tās sērijas droši vien nu tie, kas neseko un nezin visās niansēs nu jūsu kluba un tavus tos trumpis, jo liekas, nu viss tur beigsies četrās spēlēs. Ko tu domāji pats? Nu, teiksim, mums tā pirmā spēle bišķiņ neaizgāja, mums nedaudz šokēja tajā spēlē ledus kvalitāte, kur pat tagad ir redzams, kā tur spīd ūdens un protams, ledus kvalitāte vienā dabām komandām, ja, bet nu, mums viņi kaut kā nostrādā īpaši. Ja Kurbats vairāk bija pieredzis uz viņu trenēties, tad nu, neaizgāja spēles sākums, neaizgāja arī turpinājumā vārdsarga maiņa. Un nu, bija redzams, ka šī spēle diez vai būs glābjama. Protams, mēs nepadavāmies un spēlējām līdz galam, bet nu, viņiem sanāca viss, mums nesanāca nekas, neskatoties uz to, ka vēlāk arī tagad ir laikam vēl pirmais periods, kad otrajā periodā bija mums ļoti daudz momentu, bet ir tā veiksme nebija mūsu pusē. Un kā es jau nu, vairāk kārtē esu šajā sērijas laikā teicis, kad play-offā rezultātu neskaita, bet skaita uzvaru skaitas. Ja? Un arī ķeļiem pēc spēles nu, nebija ne pārmetumi, kaut kādi mēs zinājām. Bet kad, tā atmosfēra ģērtuvē bija tā, kad jāslēdz iekšā trenera vārdi? Nē, nu, atmosfēra ģērtuvē bija starbrīdī pēc spēles, viņi nebija starbrīdī. Protams, mēs provējām kaut ko mainīt, labot. Mēs tomēr trīs treneri. Nu, un, nevienā komandā šogad nebija trīs treneri, tā kā mums bija stipri vieglāk ar maniem kolēģiem kopā, mēs ar Gintu Bikaru un Guntaru Gaili. Mēs domājam, ko un kā izlabot. Nu, nedaudz izlabojām spēli, bet rezultātu neizlabojām. Ja? Nu, varbūt tas nostrādāja arī kā pozitīvs solis, kad jo dziļāk iesaižās, jo augstāk var uzlikt. Nu, varbūt citreiz var pa dziļi iesaisties. Jā, bet tas pamats arī var būt tāds, ka no grūtās pētības. Bet no jebkurā gadījumā tomēr, lai paliktos uz augšu, vajag nedaudz iesaisties. Un tāpēc nu, mums aizgāja. Tejo Matijas, kas būst vārds otrajā spēlē, pagrinājums 19. sekundi. Otrās spēles pagrinājums, kur nu, jau mēs parādījām, kad kad rezultāts šajā sērijas spēlē nebija noteicošais. Ja te bija jau līdzīga spēle, līdzīgiem momentiem, pat pēc spēles mēs bijām, nu, manā uztverē labāk, ja vienkārši tajā spēles laikā vēl daudz, kas netika izmantots. Un, nu, kaut kā likumsakarīgi nostrādāja, protams, Saša Maletis ar te ir redzams, ka neskatoties uz arī to, ka arī varbūt kā ceturtais treneris, spēlējošais treneris, vai ne, nu, vai tā būtu pārspīlēt teikt? Nē, nu, viņš redz, ka, teiksim, ir treneri jau mums tā daudz, jā. Jā, pietiek. Un, protams, viņa atmosfēra, viņa klābūtne gan
gan tajos treniņos, kad viņš ir gan spēlējis, gan ģērbtuvē, gan viņa nu, tā visu uzvedību un attieksmi ir tik profesionāli, ja, ka tas iedod arī pārējiem. Pat neko īpaši viņam nevajag. Nu, viņš, protams, arī saka un runā. Ja, viņa var salīdzināt korektē. Ar Ozo? Es domāju, jā. Šajā gadījumā viņš nostrādāja mūsu komandā Ozo līmeni. Tā kā, attiecīgi nu, līmeni. Bet, jā. Nu, proporcionāli, es domāju, noteikti. Droši vien, ka piekritīs, ka tas lūzums sērijā bija tā ceturtā spēle atspēlēšanās no 0-2 un uzvara šajā spēlē, bet nu, beigās tā pēdējā spēle 1-0, nu, tāds nervos play-off hokejs beigās arī uz noturēšanu. Bija tā sajūta pēc ilgiem laikiem, kad tas Latvijas čempionāts ir atdzīvojis. Nu, mēs varam paskatīties arī tādu to goliņu un emocijas. Jā, nu, šis čempionāts vispār bija ļoti zīmīgs ar to, ka pirmo reizi bija 5 līdzīgas komandas. Un te nostrādāja, nosauksim, bišķiņ iestrādātas lietas, ja mums bija dažādāk cilvēku maiņas. Tas pats Pētersons? Jā, tas Pētersons šajā spēlē bija kā 13. Uzbrucējs pieteikts, un uz to brīdi bija izgājuši jau 12 uzbrucēji, un neviens nevarēja būt vārdus. Un nu, vajadzēja kaut ko varbūt tādu nu, neordināru. Ja? Un, protams, tas nebija nu, tāds absurds, tāds galīgi neloģisks gājiens, ja? Jo viņš arī sezonas laikā bija vairākas reizes spēlējis, bet nu, tieši tajā salikumā, bet nekad nebija iemetis. Cik ilgā laikā tam trenerim ir laiks sev pat paprasīt, jā, Pētersons, ne? Cik ilgs tas brīdis, kamēr jūs izdomāju? Atbildēt uz to ir grūtāk, bet darbā tas ir varbūt nu, kaut kā jau tajos gados iestrādātās kaut kādas, tomēr nostrādā kaut kādi mazie knifiņi, ar ko var kaut ko nu, katrā tajā darbībā, nu, ja cenšās cilvēks, nu, ne tikai mūsu gadījumā, bet jebkur, ka pieiet profesionāli katrā sīkumā līdz galam un ir maksimāli tajā brīdī iekšā, nu, tad arī tas no iekšas iznāk ārā. Emocijas droši vien tas īstais brīdis, lai nu, varbūt vienā teikumā norakstrotu, kas tā prizma tāda Latvijas hokejā ir, un no kā viņa ir sākusies un līdz kam viņa ir izaugusi, un vai tas ir kaut kādā mērā spēks tomēr? Tas ir 20 gadu ceļš uz šito pasākumu, kur lielākoties visus 19 iepriekšējos gadus mēs darbojamies kā donori pārējiem. Nu, no sākuma mēs paši augām, ja, un auga mums bija viena komanda, tad pēc tam jau bija trīs, tad mēs izveidojām klubu, tad izveidojām ar vecāku palīdzību ar Sijā Prizmas īpašniekiem tika uzcelt Volvo sporta centrs, lai klubam būtu kur spēlēt, un mēs laikam esam šobrīd vienīgā sistēma, kam ir pilnīgi, nu tā, es viņu pa piramīdu negribētu saukt, bet ir pilnīgi viss sakārtot kluba lieta, kad ir no vismazākiem bērniem, no uzņemšanas, plus vēl no daislidošanas, un no četrgadīgiem līdz komandai, kas spēlē virslīgā, pa ceļam vēl arī veterānu, nu, nedaudz komanda, nedaudz visi jauniešu vecumi. Hokeja klubs Prizma ir spēlējis kopā ar, ir spēlējis Austrum Eiropas hokeja līgā, un pagājušajā gadā mēs vēl un aizpagājušajā gadā spēlējām Krievijas jaunatnes līgā un vienmēr mēs darbojāmies ar nu ar tādu ievirzi uz nākotni, ja, un šogad sanāca situācija, kad mēs centāmies pateicoties tam, ka tie veci audzēkņi sāk atgriezties, vecie, nu kas ir spēlējuši pie mums gan Labačovs, gan Pētersons, gan Henrijs Anči arī ir viens gan Anči ir visu laiku nav izgājis ārā no, nu, Mūsu komanda ir divu Rīgas sporta skolu veidojumu savienojums. Ja, ir hokeja skola Rīga un hokeja klubs Prizma, sporta skola Pārdaugava, kuras abas divas komandas apvienojās. Viņu audzēkņi, kurus nepārvilina, jeb neaizbrauc viņu citur, no tiem, kas paliek pāri, no tiem, kas ir spējīgi nu, un griboši un varoši spēlēt virslīgā. Un tad izveidojās komanda, saliekot tos nelielos finanses līdzekļus no abām pusēm kopā. Nu, diemžēl pamaz tas ir, bet nu, neskatoties uz... Tāpēc arī bija varbūt tās īpaši liels gandarījums, kad, nu, ja mēs būtu visu sezonu ar ļoti lieliem līdzekļiem un ar tādu pārāk par visiem, nu, un uzvarējuši beigās, ja, tad varbūt tās mums... Jā, mums nebūtu varbūt tāds prieks, kāds viņš šajā gadījumā bija. Un arī, par to sistēmu un par to visu to būvēšanu un salikšanos kopā mazliet vēlāk parunāsim, bet tad viens no tiem audzēkņiem Henrijs Anči pēc triumfa Latvijas čempionātā. Henrij, pirmkārt, daudz laimes dzimšanas dienā. Paldies, liels. Tā labāk dāvanu nevar vēlēties, cik godīgi, tā nevar.
nevar vienkārši spēlēt. Es vēl joprojām nespēju nocēkt, kas tas ir, es nezinu, neizpējams spēles reāli. Vakar es neko nedarīju un vienkārši tikai domāju par to, kā es lēkāšu par tiem vārtiem, kad es neko neielēdīšu. Es nezinu, un sāpju piepildās, es nezinu. Tas ir tā neaptverām. Neviens no mums to negaidīja un šitā viss izvērtos. Ērik, vai tas ir mazliet arī treneru pirks par to iztēlošanos un lēkāšanu vārtos? Par iztēles lietošanu sportā? Nē, tas ir katrā spēlētāja tas individuālais. Protams, mēs esam, nu jau laikam grūti teikt, 10 gadus vairāk jau kopā strādājuši un ir kaut kādas lietas, ko treners var iedot. Nu, protams, tādam nu, personībai kā Henrijs Sanči, kurš arī ir talantīgs un ir viņam bijuši, teiksim, brīži, kad viņš visu laiku ir tā kā bijis pirms izlasēm, nu tā kā aiz pirms strīpas, ja, tā kā pēdējais gan no 18, gan no 20, viņš nav ticis izlasēs kaut kāda, nu dažāda iemesla dēļ, ja, protams, arī savas zināma vainas dēļ un šī sezona viņam arī ir ļoti, man liekas, tāpatās kā tā kā man, tā kā mūsu komandai ļoti zīmīgi. Viņš ir pirmais, nu, teiksim, vārdsāks tā kā studentu universitātē, studentu olimpiādē mēs bijām, viņš vinnēja Zviedrijas izlasi un ievilka mūsu astotniekā, un mēs jau bijām astotniekā ātrāk par lielo izlasi, ja tas bija par cik bišķiņ ātrāk. Un šī uzvara, protams, šīs sērijas uzvara ir arī viņa liels nopelns.